Esmu svaigi atgriezusies no Oberhausenas izfilmu festivāla, kur man pirmizrādīja manu darbu par piramīdu. Festivāla pasaules pirmizrāde, nu tā tas saucās kino pasaule. Tā jā, šī man bija jau trešā reize. Pirmā filma bija pirms 2 gadiem, tā bija Ekstremālā fūga, vienai balsī Laima. Tad nākamais jau bija uzaicinājums iesniegt kaut ko jaunu, tas bija atteikšanās video. Un šogad tā bija, jā, piramīdas filma. Ja man jautā, par ko ir mani darbi un kas man interesē, tad laikam tāda īsā versija ir cilvēka daba. Kā mēs izturamies, kā mēs reaģējam uz konkrētiem notikumiem. Nu, ko cilvēks izspēlē dažādās dzīves situācijās. Protams, arī vēsturiskais konteksts, tagadne un nākotne. Un jā, viss ap un par cilvēku, kaut kā es no tā netiek vaļā. Pirms 10 gadiem es vēl tekstilā strādāju, tad es sāku ar fotogrāfiju. Darboties, tas kaut kāds 5 gadus bija ņēmis virsroku. Tad video. Īstenībā video bija paralēla fotogrāfija, bet kaut kā fotogrāfija nomāca to visu. Un tad jau pēc Beļģijas bija tāds nopietnas stimuls darboties video mēdijā vairāk, jo tur pasniedzēja, kas man bija, vienkārši teica, jo tā ir tava valoda, tev vienkārši jāstāsta to caur kustīgu attēlu. Šobrīd es atkal atgriežos pie materiāla, bet tas nav nekādi atrauc no video. Ir jau tādi vairāki slāņi, un jaunais projekts, pie kā es šobrīd strādāju, tā būs mana personāla izstāde Art in General Ņujorkā. Un tur nu tad būs viss kaut kas. Tur būs filtrs, iespiedes, fotogrāfijas objekti un filma. Studijas nozīme, nu, kā var redzēt, es esmu izspiesta koridorā, caurstaigājumā telpā. Un tad, nu, es tādā caurvējā, caurstaigājumā vietā strādāju, bet, nu, nav nekāda vaina. Ir arī bijuši brīži, kad es guļamistabā gultām, vienkārši apkārt ir salikts bildes, kad es mazuli noliek gulēt, tad es beidzot varu pieslēgties darbam. Bet jā, studiju vajag kā ēst, bet tagad kaut kad būs. Pēdējais darbs, pie kā es strādāju sanāk gandrīz 2 gadus. Tā bija mana personāla izstāde Kimā, pēc tam es viņu transformēju, un tas darbs tika parādīts Varšavā, tagad ir Oberhausenā. Tas ir darbs par piramīdu, par manu ceļojumu uz Špicbergeni, kur es biju diezgan tādos, nu jāsaka, jau ekstremālos apstākļos. Tas bija 10 dienas, viena pati vietā, kur es nezinu, bez telefona, bez interneta. Kaut kur apkārt klīstas lācis, kā runā. Tas bija 5. grūtniecības mēnesī. Un visu laiku gaišs, neviena brīdi nepaliek tumšs. Un kaut kā tā vieta, vide mani spieda strādāt. Tādā režīmā es nebiju, laikam, nekad strādājis. Jo pēc tam es atgriezos, un tas darbs, visas filmiņas un safilmēties palika plauktā uz kaut kādu pusgadu. Tad jau piedzima meita, un tad bija citas rūpes. Un tad jau, kad seko izaicinājums Kimā veidot izstādi, tad es visu tā kā no lādes vilku laukā. Un tad bija tāds, nu, gandrīz gadu ilgs process, kamēr es samontēju, izdomāju, kas tas būs. Caur šo darbu arī bija kaut kas priekš manis jauns. Pirmo reizi es kustināju bildes. Video bija veidots no nekustīgām bildēm, kas tika ianimētas. Un bija arī kustīgs attēls, kas izskatījās jau kā fotogrāfija. Un nākamais darbs, pie kā es šobrīd strādāju, viņam ir 2 varianti nosaukumam. Viens ir vēlāk, patom. Un otrs nosaukums, ir, kurš droši vien visdrīzāk arī būs, ir dzīvo atmiņu jūra. Tas skars tādas, nu varbūt, to varētu teikt, nērtas tēmas. Latviešu krievu jautājumu. Militārā mantojuma sekas paliekas Latvijā par to, kas iespējams mūs sagaida drīzā nākotnē. Pirms kaut kādiem 5 gadiem es tā pateicu, nu ja uz Ņujorku braukšu tikai pa lietu. Vienkārši ekskursijā, nē, un tagad, kad, nu, protams, tā ļoti patīkama ziņa, pienāca, ka ir tā nominācija. Protams, tā ir kaut ko zīlēt, ko es tur darīšu, es nevēlos, un tas būtu vienkārši muļķīgi. Bet skaidrs ir tas, ka tas man būtu pēc šī salīdzinoši tāda mierīgā gada, ko es pavadījusi Latvijā, vairāk vai mazāk daļa mazā bērna. Tas varētu būt tāds diezgan liels pozitīvais trieciens manam radošajam darbam. Jo, man liekas, man varētu diezgan iespaidot arhitektūru, kas ir Ņujorkā, un tie cilvēku pūļi pēc tūkstnesīgās Rīgas. Tu vienkārši ienirsti tajā pilsētā. Neviens tev nezin, tu vienkārši dari, ko tu gribi.